Re! Viss ēters ir te! Mocarta operas Don Žuans iestudējumā mūsu openamā debija katram no pieciem māksliniekiem ir atšķirīga. Man patīk vairāk, ka viņš līdz tam ārprātam aiziet lēnām, nevis reizi sākumā ļoti brutāls un rūpšs, viņš sākumā arī mīļš. Titulums atveidotājs Jānis Apēnis debitēs tieši jaunākajā iestudējumā. Kaut uz operas skatos viņš kā Dons Žuans dziedājis piecās dažādās versijās. Viņa operdziedātāja karjera šajā mēnesī rit jau 20. Gadu. Tas tāds labs zāles vienmēr dziedāt Mocartu. Tas ir tāds atgriezties pie tādas atpakaļ kaut kur pie studiju gadiem, kad viss ir jādara ļoti tīri un skaisti, nedrīkst pavirši pieiet. Cerlīnas tēlā pirmo reizi iejutīsies soprāns Marlēna Kēne. Un šis ir viņai īstais laiks, lai izbaudītu Mocarta skanējumu. Viņa ir jauna, gudra, forša meitene, kurai absolūti nav nekāda ļauna nodoma attiecībā, piemēram, sāpināt Mozeto. Viņa vienkārši bauda dzīvi, tver mirkļus un jā, tāda es arī esmu dzīvē. Pirmo reizi savā karjerā nozīmīgu operas lomu Don Otavio dziedās tenors Dainis Kalnečs. Viņa dzīve rit starp ārsta darbu un operas mēģinājumiem, kuri jaunajam māksliniekam pavēruši citu pasauli. Piedalīties procesā, kas bija nenormāli forši studentam pēdējā gada muziķim. Adrenalīna, stresu un visas emocijas. Visu lielo, milzīgo komandu, kas te strādā un darbu. Un, tā kā, ļoti, ļoti forši pieredze. Kas ir Otavio? Tā diplomāta tipa cilvēks ir iemīlējies. Ar attiecībām gan viņam nesenā. Danīlu Kuzminu, kurš debitēs Mozarta lomā, publika iepazina startautiskajā jauno vokalistu konkursā Operālijā, kas rudenī notika Latvijā. Viņš ir Latvijas Nacionālās operas kora mākslinieks. Diriģents jums pareizās vietas iekritienas? Protams. Tur drīzāk es esmu vainīgs. Brīžiem es esmu par ātru vai nu par vēlu. Un jāmācās jāpaslēdz domāšanas smadzenes, jāmācās klausīties. Mans personāžs ir tāds ļoti konkrēts, var teikt, ka vienkārši, bet tomēr interesants, emocionāls un brīžiem agresīvs un ļoti interesanti to spēlēt. Pirmo reizi Don Žuana iestudējumu dirģēs Kaspars Ādamsons. Viņa pieredze un Mocarta mūzikas interpretācijas vieglums ir droši balsts jaunajiem solistiem. Mocarta mūzika var būt ļoti aktuāla un ļoti interesanta arī mūsdienu klausītājiem, sasaistot to ar diezgan varbūt laikmetīgu, dažu brīdu pat nedaudz asu skatuvisko darbību, bet tāpat laikā kopējais stāsts iegūs daudz lielāku plašumu. Mocarta operas Dons Žuans piecu mākslinieku debijs jau piekdien, 13. Janvārī Latvijas Nacionālajā operā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.